Mums rāda Trandles un Masters. What the fuck? Masters? Jā. Sākšu ar tieru, sākumā damage nedarīšu. Bet mēs spēlēsim uz paukiem. Jo man sākumā nekāda damage nebūs, mēs ieejam un ejam prom uzreiz. Tagad man arī nav pinga un būs cita spēle. Lai citas interesanti liktas, tagad nav pinga. Mans kombo sākumā darīja 150 damage kaut kur sākumam. Plus ar visu 7 extra procent damage no 237%. Baļai, jāpiedot pie basiciem. Tas nav kāda DC basici. To ir level 2. Ok. Viņi izmet savu Q. Galvenais torņa range'ā nelīst baigi. Es varam džunglāt. Līdz sestiem līmenim mums ir drošība. Ok, nice. Ezreāli mīnus ir tāds, ka viņš būs zem torņa, viņam nepatiks. Galvenais nestāvēt kopā nekad baigi. Ja tu nāks pie manis, es mukšnoties prom. Ok, nu jā, tas. Ja nevar samestīt, jo mums kopā. Lupsa vai tā ir burkumi. Labāks farms, bet varētu būt ar Sindrs nekā uz mēs, jebkura cita ADC. Sindra is my kind of deal. Tā ir mana buffer sieviete. No, viņiem nekā nav, tas labi. Good to know. Es gribu viņam izpist lielo minionu. Sanāk, nesanāks labs jautājums. Ah, nāk, jā. Virsū mums te.
Nē, Oskar, ja tur ir dirsā nedaudz. Nāc atpakaļ. Ā, nē, oj. Tā, es pelnīšu naudu. Seši sekundes un varēs likt īršu, kam tu vēlīsi. Heels, okay. Man nav heal atceries. Evo Nocturns, tā, Nocturns. Paļāc. Flash, flash, flash! Trundles nāk. Šķiet, jūs arī. Supports pret tādu DC, vispār easy peasy. Nē, DC bija jungle. Žēl, ka viņam tikai nekādu buffu nebija, kas ir bēdīgi. Jā, ja viņš vēl ir kaut kā debuff nebūtu, tad atcīkā. Labs flash, vecīt, labs flash. I wanna run through, I wanna. Ah, lai šitā veivs paliek, var ir pafarmot lasku tot minions, ja gribi. Es ievārdošu mafiju. Paskatīšos, kas viņi ir labs ir. Teleports! Tāpēc jāņem teleports ADC. Tā, man to būs sestais. Pilnā mauzā. Ok. Tev drīz sestais būs. Man tikko piektais pār. Oh, Jesus. Kamēr es skatos, ko tu tur dari, tik man nebūs. Paldies par šildu. Tā. Šeit vienmēr jābūt mūsu krūmam. Tā, tu ir pastīsimies. Man luksiet apkārt. Man pārēti. Nekas 6 sekundes mēģināšu vēlreiz to. Cielikšu kādu vārdu. Nā, tas prom. Ok, varbūt vienē. Uksa gan jau var ir squishīga, diezgan ies viņai tiktu klāt. Vajadzētu. Bļās, nē, stuntnošu viņu. Labi, nevajag. Jā, varēja uz Ezreal lekt mīriņu. Varēja, jā. Nu, kas 8 sekundes mēģinās mūrīs. Jā, teikt arī man ultimate. Kā, ja tu krāpi stand, tad būs arī Foksiņa? Nebūs. Mm-hmm.
Bļā, tu ja paņem kilu, tad neaiztiec minjonus, bļā, ģēnī. Nocturns nāk? Vēl pie tevis? No, vispār ne to mums. Kur ir? Ah, viņš vēl bija. Plaikums savāds. Big monitor. Panāc tuvāk luksā. Laikam jāizņem, man kaut kur te. Bļā, reakcija visiem te ir jomaju. Neizteic manu pinkvārdu, es tev attiču aļupdien. Laiņa nemaz nedomā, nāk viņam tūmā, bļā. Labi, Nocturns varētu nākt, mums nav baigi jau dvižana. Nav, jā. Es tā piesardzīgāk sevi ievārdot. Jā, man diemžēl nav ko ievārdot, es varu no svīperīt, kas teikā, tas nav jēgas, ties tikko spēlēt. Bļēt, pīsās prom! Es atvičoju, bļēt, mauķelis. Ciema mauķelis. Eju, nedrābi! Viss normāli. Tā, tev tev būs viss kombo? Jā. Kā pasies, kā flasho prombi? Tikai tagad... Bļā, Nocturns nav vienā. Man nav stana, man nav nekā. Mūts. Viņi mēģinās daivot viņu. Labs saves no tavas man. Jā, es mēģināju kaut ko tur izdarīt lietas labā. Luksiņa sānā. Ko viņi cer dara, bļu? Viņi mīrš no manis vairāk nekā es no viņas. Staigā kaut ko baigais balsas, bļu, pie mūsu toņa. Būtu man ultimētis viņu parubīt. Man vārds jānoklierot. O, 10 sekundes viņi ir dead. Sagaidīšu tieši. Cievārdi. Panāc luksa tuvāk. Es atvičoju panāc tuvāk tikai. Panāc iemes savu standartē burtu. Bļē, man šitas first strikes. Kancelojās. Bļa, nu kas ir? Nu visi papiši izņemot atkal mūsu, bļa. Četras sekundes atkārtosim. Jā, man arī šilds pēdī, kas ir. Varam pat nodaivot to nabūt. Nice. Skaim prom, jo Nocturns varētu nākt. Jā, viņš nāk. 4-3 sekundes. Ej pa krūmiem, kurā nav ievārdotas. Ok, viņš nenāk tur liekam. O, 6 sekundes.
Luksiņ! Viņa dūma. Lai cirsu. Ah, nekas atkāpies, atkāpies. Nē, atkāpies, atkāpies. Man ir ultimate. Nē, nē, improm, tu esi pārāk gul. Drake's arī ir. Vai viņam palīdzēt Drake. Paņem rekur to plantiņu pa to laiku. Paņem plantiņu rekur. Good. 3-0-3. Es tak teicu Sindri jāņem visu laiku. Bet... Es varu... Sādaram, es varu Luxu one-shitot, ja visu savu kombo trāpu. Viņa iespidot pēc tā pink vārda, es iešu pēc viņas tuvīt. Es paspēršu. Paspēršu viņam. Nē, es zinu laiku. Neko nezinu, un... Nesēju nosu to vārdu pokoj. Nā, vajadzēja pat ultimate tērēt, es tagad zināju, ne? Viņi jau tik ļoti gribējās to mani pinkvārdu. O, nē, reku. Tev ir sīpars? Nē, tikko iztērēju. Nekas. Oh, shit. Nā tā. Vispār netas. Nē, man spējās vispār dabūt netika jātīdēt. Tā ir nāks pie mums nokt un viņa jau paļabās. Bet man ir flash, man ir vispārreiz. Tāpēc es e-burtu arī netērēšu baigi. Noctams kaut ko reku jau vazājās, man liekas viņš nāk pie mums. Jā, atkāpjamies. O, polish guys! Es varētu redbuffu viņam nopizdīt. Viņš tur redbuffas ir. Nā, mēs viņu to nostīsim 30 sekundes vēl. Nē, pagad pasēžam šitajā krūmā, es domāju, ka viņš nav iebārdots. O, Noctams! Viņš nāks? Nē, viņš šitīs tos. Nē, pārāk daudz tautas. Jāgaida, ka kāds atnāks 20 sekundes. Bet ja tā būs Luxe, es domāju, ka viņam pat nevajadzēs one-shotot. Nav. Bet ja viņi, ja Nocturns nāk, tad nē. Tikai, ja... Kaut arī, ka Nocturns nāk, tur cerība arī ir tāda diezgan bēdīga. O, nāk. Gaidam. Lūdzum! Ak, dievs, Oskars. Kompilnīgi noflešoties gribējāt. Oh my god. Neko nevar trāpīt tā. No fucku mēs jūs. Tā kā vairs sova, ja sova vanča to kā mazu petenīt. 6-0 sinu, jē. Jā, viņa izlaida Herald. Bļāģi, nu ko jūs tur darat? Pastāstiet lūdzu man labāk. Jone? Lūksamu varā. Te pasteigājās kaut kā. Sīpars nav? Nā. Ok, es tev mugurā stāvu, man vajag ieturēt labu distanci. Nē, mēģināt tā kā līnos. Līdz ko es trāpu šito metiņu ultu. Līdz ko es stanu trāpīšu.
Mhm. Obļa, nice, Randall, malacīt. Bļāt, too deep, too deep. Neredzu viņu nihujā. No tā. Viņa pienāk tuvāk daivojumu. Mhm. Pats neiet tuvāk tikai, ja? Paņemam to un iedējam prom. Oģīt to. Nā, es jau nevilku sārā nolabu manis pēc. Tā man ir nu, bļāc to! Bļā... Nekas tas viens darīgs. Es tev neiet, tu palīgi out of fuck. Nīko ja neredzu. Nostāv, nostāv. Tā super. Nu, kas? Un viņš šī golds iekrājas divas pakas. Jā, man stopvaču pēc iespējas ātrāk vai nopram. Viņa tā, ka mani gribēs. Bļāt, jo, nē, nu, bļāt, tas gangplanks ir vienkārši. Ouzas. Tagad mums ar baronu vapu aizētu pusam. Pēc principu, jā. Sīpars ir? Visi ir pokauzīt. Nu, tur gan jau nē. Ok, nē, viņa atkāps. Varam botu vajag pašā, ar šā pašā.
kā gangsta. Ko tā? Noskars pošo pahu, ja? Kad kāds pienākajam, ka pienāk kāds klāt daivojam. Jūs tad tik easy viņus nevienmāt, man nebija jāīkst. Nu īstā taimu labāk kopā. Objektīvi te jāpildē. Svīparīts ir pa ceļam. Jū. Es arī pēc savu svīparu. Es svīparu, bet pēc savu. Jāatcerās, Rainer, tev ir zoņas, Rainer, tev ir zoņas, Rainer, tev ir zoņas. Jā, tā ir tā lieta. Manā bieži vien aizmirst. Līdz ko viņi nofokusēja, viss mums ir spēles beigas, ja viņi nofokusēja mani. Jo man ir sulīgi, mums ir divi sulīgi shutdowni reāli. Ko es otru daru, es nesaprotu. Jēs, nulē. Nihu, ja neredzu. Kas notiek, kur ir visi, bļeģi? Tad nesaprēt. Strandvols ir trak. Jā, traka babina. Tās, ka viņš nesteidz baigi ar Drake ņemšanu. Labi, es nesteigšu augustu man. Counter jungle. Jo, viens pats ar to. Varu, bet ja mani gangbangos, tad tur būs kā būs. Sīpars nav? Nav. Gildis jūs aizsāk. Nē, es ticu, ka te nav ievārdots. A, viņi iesaļas ogaņu. Nu, tā. Blēj. A, tad Nocturns ir no muguras. Vai jaunie sūdzi, kas tas ir? Jaunie. Ok, piesardzīgi tam. Top lane. Tam mauķeli. O, viņam bija šķilts, o, wow. Es jau pārbūtīju, cik es viņam damage darīšu vēl. Oskar, šeit. Jā, nav fone. Skrien, Raider, skrien, vajag. Ne, skrien. Nā, būtu tā. Wow. Tā tur bieši damage. Tu tiešām nepalīdzēs, viņš varēja gan tur tur palīdēt dabūt. Viņš loks. Viņš tur mierīgi varētu pamēr. Būs perfekta spēle vai nebūs atsakošanas? Nu, ja mēs neteisamies pabeigt, tad varētu būt, ka tu var arī kādreiz nomirt.
Jā, viņi jau mūžīgi vāji ir nebūt. Fakti. Tāpēc man ir zoņas. Noklačoju tur ar zoņām. Vienīgais flešu vairs nav. Sad life. Izliksimies, ka ņemam baronu, bet īstenībā neņemam baronu. Ne, tu mautil. Nā tā. 3 sekundes. Nē, tu nekas ned. Nedegāju. 7 sekundes, 6 sekundes, 5 sekundes. Top lane? Jā, mautam uz top lane. Nā, fuck. Nā, tā. Oskar, vai manis? Nē, dzīvo, Rainer. Bļāks tvā! Perfekta spēle, gandrīz jumbi. Ielc atpakaļ nopietni stulbeni. Pabeidzat vienkārši, vien nav ko. Tak, bļāksat! End! No šārā. Nā, bēj prompti. Bļo, predikšens, Oskar, pizdēt, bļo. Jū, tas bija labi.